Tikko ir nosvinēta Latvijas atjaunotas 20. Gadskārta. Un, protams, ka arī sabiedriskās organizācijas ir domājušas, ko mēs varam Latvijai uzdāvināt. Un, laikā, kad tik ļoti gribas dzirdēt labas ziņas par ekonomikas atvesaļošanos, kad ir arī zināma stabilitāte attiecībā uz eirozonas valstu finanšu situāciju, protams, ka gribētos arī labas ziņas teikt par Latviju. No vienas puses varētu teikt, ka mums arvien skaidrāks ir apriss par tiem politiskiem spēkiem, kas kandidēs vēlēšanās, un diemžēl arī ir daudz skaidrāks apriss par tiem konsolidācijas pasākumiem, kas ir nepieciešami 2011. Gada budžetā. Un domājot tieši par šo situāciju un arī domājot par to, kāds varētu būt sabiedrisko organizāciju pienesums, piecas nevalstiskās organizācijas ir sagatavojušas savu redzējumu, un par šo redzējumu man ļoti gribētos arī pavēstīt saki lasītājiem un skatītājiem, jo diskusija par šo piecu organizāciju parakstīto dokumentu diemžēl ir tāda ļoti klusa un kautrīga. Kāpēc vispār tapa šis dokuments? Pirmkārt, viņš tapa tāpēc, ka tie pasākumi ekonomikas stabilizācijai, kas ir aizsākti, ļoti lielā mērā ir pretrunā ar Eiropas Savienības sociāli-ekonomisko modeli un arī kohēzijas politiku, ar ko mēs parasti saprotam to, ka reģioni, kuri ir nabadzīgi, ka viņiem ir sava konkurētspēja jāatjauno. Un, protams, arī jārada atbilstošas darba vietas, lai sociālā drošība cilvēkiem būtu daudz lielāka. Un šajā kontekstā skatoties, mēs domājam, kas ir tās primārās lietas, kas Latvijā būtu jāizdara un par kurām mēs vēlētos, lai arī politiskie spēlētāji runātu sacensībā par krēsliem Saeimā. Un šajā gadījumā piecas organizācijas parakstot dokumentu centās izvairīties no zinātniskiem pētījumiem, no skaisti argumentētiem saukļiem, bet pateic trīs fundamentālas lietas, kas Latvijai ir jāizdara, lai mēs spētu ekonomisko situāciju patiešām stabilizēt. Un šajā ziņā bija trīs galvenās tēzes. Pirmā tēze ir, ka mums ir nepieciešams 3 gadu valsts budžets, kas ļauj ne tikai plānot strukturālās reformas un nodokļu sistēmu, bet kas ļauj arī paredzēt investīcijas, kas tālāk varētu gan dot savu ārtavu eksporta veicināšanai, gan arī stimulēt iekšējā tirgus atlapšanu. Protams, paredzot arī to, ka pēc šī 3 gadu perioda mums ir jāiet kopsolī ar Eiropas Savienību, kuras dalībvalsts mēs esam, lai iziet uz 7 gadu budžetu ietvaru, un jau šobrīd Latvijā ir aizsākusies diskusija par Eiropas Savienības stratēģiju 2020. Otra fundamentālā lieta, pa ko mēs runājam šajā te dokumentā, ir Eiropas fondu pēc iespējas ātrāka apguve. Un mēs redzam, ka ar tiem 250 miljoniem latu līdzfinansējumu, ko šobrīd valdība plāno struktūra fondu apguvē, nepietiek, un ka mums šogad vajadzētu vismaz apgūt 1 miljardu latu no Eiropas Savienības līdzekļiem. Un trešā lieta ir saistīta ar struktūrālo reformu turpināšanu, jo tad, kad partneri saka, apgūsim Eiropas naudu, mēs nesakām, ka tagad ir jāver maisam vaļā gals un jāsāk būvēt zelta ceļa, zelta tilti un visas tamlīdzīgas lietas. Mēs runājam par to, ka ir, protams, struktūrālās reformas jāturpina, valsts pārvalde jāpadara ir efektīvāka un, protams, darba devējiem arodbiedrībām ir jāspēj arī vienoties par atalgojumu politiku. Tā kā šīs trīs lietas, par kurām mēs ļoti gribētu, lai politiskie spēki šajā brīdī izsakās un dod savu redzējumu. Un, protams, ka arī būtu ļoti svarīgi uzzināt, ko sabiedrība daudz plašākā mērogā par šo redzējumu domā. Un es ļoti priecātos, ja jums būtu laiks arī izlasīt šo piecu partneru organizāciju redzējumu.
kuras arī pievienošu šim te blogam, un, protams, gaidīsim no jums viedokli. Paldies!